Čau visiem, esi sveicināti atpakaļ draugu YouTube kanālā, un šodienas video es esmu izdomājis jums parādīt savu vienkāršo grimu. Angliski es sauktos no make-up, make-up look. Un doma ir tāda, ka tas grims izstās tik dabīgs, ka it kā nav virsūviņš. Nu, izstās ļoti dabīgi. Šis ir mans vienākais izskats, kādus parasti lieku vasarā, kad ir karstas dienas. Šodien, paldies Dievam, nav tik ļoti karsts. Bet jā, tik un tā es krāsošu šo izskatu. Es ceru, ka jums noderēs un ka jums patiks. Un es domāju, mēs varam arī sākt. Pat pirmā, ko es klāšu, būs katrīs bāze. Un to es parasti uzklāju ar pirkstiem. Nākamais solis es lieku šādu Bourjou Paris CC krēmu. Tas ir, šis konkrētais ir Tony 33. Un šis ir tumšākais, kas ir pieejams veikalā. Tā kā es parasti to nelieku pārāk daudz, uzlieku mazliet zvaigiem, mazliet zagunu uz zoda, un tad pārējais, kas paliks uz sūklīšu, es uzlikšu uz pieras. To, kas ir uz šīta sūklīša palicis, jo tur vienmēr, protams, ir tonelais, es uzlieku arī uz acis plaksniem, lai uz visas sejas būtu āda vienā krāsā. Es nezinu, kā jums kamerā izskatās, bet man šis CC krēms nav īsti manā tonī, bet tas ir vistuvākais, ko es vasarā lietoju, jo, nezinu, man tā acis krāsa mainās, nosauļojas, tad mazliet noiet un tādā garā, tāpēc jā, šis tāds. Manuprāt, vispiemērotākais. Nākamais, ko es lietoju, ir Rimmel firmas pūderis. Tas ir Tony 001 caurspīdīgs. Tas izstās lūk šādi. Un to es uzlieku zem acīm, tur, kur veidojas tās līnijas, kur iesēšas CC krēms. Un tā mazā kartiņa arī visu seju. Kā arī es vienmēr uzlieku šeit, uz acu plakstiņiem, lai tur neveidojas tik ļoti tās līnijas un lai tur ir tāds matēts. Es parasti nelieku zagunu, jo tad viņš veidojas tāds sauss un tāds kārtēns. Jā, tā kā pūders mazāk kārtā ir uzlikts, es ņemu bronzeri. Un šis ir K3 bronzeris, es šo jūs, man liekas, kāds trīs reizes turnājuši šajā draugu kanālā. Bet jā, tas ir 020 Deep Bronze, kas ir tumšākais tonis. Un šo es lieku ar to pašotu, ar ko es lieku pūderi. Tātad jā, šeit uz vaigiem, uz pieres šajā zonā, kā arī mazliet pie ausīm un uz, kā to sauc, šīs te līnijas. Nākamā lieta, ko es lieku šī vaigas ārtums, šo es gribēju ļoti šodien pamēģināt, jo es to vēl nekad neesmu lietojusi. Un tā ir šāda Revolution, Makeup Revolution bronzeru. Ne bronzeru, bet vaigas ārtuma palete. Un es domāju, ka šodien varētu kādu no šiem te toņiem pamēģināt. Tā, kuru mēs varētu pamēģināt. Es domāju, es pamēģināšu šo te rozīgo. Tā. Un es to liekšu šeit, lai vaigi sastāt mazliet sārtāki. Tā. Es esmu līdz diezgan labi. Es lieku šādā ļoti mazā kartiņā, lai nepārspīlētu. Ok, tā, labi. Tā kā šis ir dabīgais izskats, es izdomāju, ka es neklāšu izgaismotāju. Un tāpēc nākamā lieta, kas mums vēl ir palikusi, ir skropstuša. K3 skropstuša ar nosaukumu Glam & Doll. Un to es klāšu uz apakšējām skropstām, jo uz augšējām skropstām man ir jau pieaudzētas skropsts. Tā kā es savu uzacīmu neko nelietoju, tad es tās parasti atcēju tādas, kāds viņas ir devīgas. Un tad sanāk, laikam vienīgais, kas vēl ir palicis, ir fiksējušais šis te sprejs. Tas gan bija ātri, pagas visu uzliku. Uzliku. Es lietoju šādu Makeup Revolution Profix setting spray. Un
Un jā, tas bija arī viss šim te dabīgajiem izskatam. Es ceru, ka jums arī tas izstāsts diezgan dabīgs, jo man ļoti patīk. Un manuprāt, es to varu uzkrāsot kādās 4-5 minūtēs. Un jā, es izmantoju tikai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 produktus. 7 produktus, labi izklausos tomēr daudz. Ja jums ir kādi ieteikumi, ko jūs gribētu redzēt no manis šajā kanālā saistībā ar kosmētiku vai ar kaut kādiem citiem produktiem, kas ir pieejami drogās, jūs drošiet rakstīt apakšā komentāros. Un jā, paldies, ka skatījāties. Un tajā tiekamies kādā citā video šajā pašā kanālā, kas būs ar mani. Čau!